Re! Viss ēters ir te! Katram skolēnam no Ukrainas ir izveidota individuāla programma, tā saka Kuldīgas noda pašvaldības izglītības pārvaldē. Mācību darbs skolās atšķiras. Dažās bērni uzturas visu mācību laiku, dažās nāk tikai uz atsevišķām nodarbībām. Skolās arī cenšas nodrošināt skolēniem palīgus, kas ir gan skolotāji, gan vienaudži. Kuldīgas novadā skolēni un bērndārznieki ir uzņemti 8 izglītības iestādēs. Kuldīgas otrās vidusskolas 2. A klasē rit dabazinības stunda un skolēni skatās mācību filmiņu. Denisam no Ukrainas to palīdz saprast skolotāja palīdzi Aija, bet viņa sola biedrs ir Sebastians, kurš ir kā mentors vai vienkārši Denisa draugs, joprot sazināties arī krieviski. Denisam šī ir 2. Mācību diena Latvijas skolā. Šeit viss ir labi, stundās ir klusi. Mani sagaidot, apskāva un sadāvināja daudz ko. Iepazinos ar skolotāju, man deva lapiņas un vakar izsniedz dienas grāmatu. Un vēl man iedeva grāmatu, lai es mācos alfabētu. Sebastians man palīdz pildīt uzdevumus, parāda visu. Interesējies Ukraiņu, varbūt visi jau to zina, ka nevar tur normāli dzīvot, un visi jau saprot, ka kaut kur citur jālido prom dzīvot. Viņš atlidoja Latvijas ar mammu un brāli. Nu, es gribētu, lai viņš tad justos droši tā, lai zinātu, ka nekur nevajadzēs mūkt un tā tālāk, jo šī ir NATO valsts, bet es nezinu, ja Ukraiņa ir NATO valsts. Šobrīd Kuldīgas 2. Vidusskolā ir 4 bērni no Ukrainas, bet pavisam drīz būs vēl 5. Viņi ir dažādās vecuma grupās, sākot no pirmsskolas, kur ir 6-gadīgie bērni, un beidzot ar 9. Klasi. Skolā ir liela pieredze Erasmus skolēnu apmaiņas programmās, tāpēc liela satraukuma par ukraiņu bērnu uzņemšanu nebija. Pirmais ir socializācija, jā? Nu, uzņemt, samīļot, sasildīt, un ja cilvēks ir samīļots, sasildīts un labi jūtās, viņš ir atvērts arī mācībām. Kuldīgas novadā šobrīd ir 38 nepilngadīgi Ukrainas civiliedzīvotāji. Izglītības pārvaldē stāsta, katra situācija ir ļoti atšķirīga. Nāks saskarties arī ar problēmām, ka bērns ir tik ierāvies sevī, ka uz skolu nevēlas iet. 5 no skolas vecuma jauniešiem izteikuši vēlmi turpināt mācības attālināti savā izvēlētajā skolā Ukrainā. Par to gan pārvalde jāinformē oficiāli, lai pārliecinātos, ka skolēni mācās. Katram no skolēniem ir izstrādāts individuāls izglītošanās plāns, kurā izvērtētas visas vajadzības. Mūsu tas mērķis ir nodrošināt viņiem iespēju izglītību turpināt. Starp citu, ne tikai vispārējo izglītību, bet arī, ja ir ģimenē vēlmi profesionālās ievirzes izglītību, sports, mūzika, māksla, vai arī, ja tā ir profesionālā izglītība. Santa Dubura uzsver, ka šobrīd skolas gatavojušās, ka ukraiņu bērni te mācīsies līdz mācību gadu noslēgumam. Ja tomēr situācija neļaus atgriezties dzimtenē, tad mācību procesā būs jāmeklē citas pieejas. Ieva Benefelda, Lans Peršavicis, Skrundas televīzija.